Mīļie draugi, šajā vakarā, kā jau es to solīju arī pirms kādu jau brītiņu, mēs vēl ar vienu uztaisīsim tādu atkāpi no šīs sezonas lielās tēmas par dvēseles mocītājiem. Un šajā vakarā es vēlos apstāties pie vārdiem no Jāņa evaņģēlī, kas ir viens no tādiem kā motīva tekstiem. Visam šim laikam starp Kristus piedzimšanas svētkiem un jauno gadu un arī būtībā līdz pat zvaigznes dienai. Teksts, kas skan gandrīz katrā dievkalpojumā, ievadā vai arī kādā no lasījumiem. Un tie ir vārdi, pie kuriem mēs arī apstājāmies pagājušajā kontemplatīvajā dievkalpojumā. Un es mazliet paturpināšu tās domas, ko es tur ieskicēju. Proti no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas, slavenais 14. pants, kurš tātad kopsavēlk visu Ziemassvētku vēsti un varam sacīt arī visu kristīgo vēsti. Un es mēģināšu dažus akcentus tajā ielikt. Un šis teikums tātad skan, daudz esat to daudzreiz jau dzirdējuši, vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību kā tēva vienpiedzimušā dēla. Pilnu žēlastības un patiesības. Un šovakar es gribu apstāties pie šīs idejas, ja tā drīkst teikt, vai pie šī apgalvojuma, ka Dievs iemiesojās, vai tātad vārds tapa miesa. Jo šeit ir ļoti daudzas tēmas, kuras es pat nespēšu varbūt šovakar visas aptvert. Es drīzāk mēģināšu kādas dzirkstelis jums iedot, lai jūs varat tālāk par to visu domāt. Jo šis ir ļoti, ļoti, nu kā lai mums pasaka, ļoti interesants temats un ļoti daudzšķautņēns temats, ja mēs mazliet dabujam dažas atslēgas, kā mēs tam varam tuvoties. Jo, diemžēl, šajā formulā, ka Dievs iemiesojās Jēzū, ir iespējams, protams, saredzēt arī tādus ļoti vienkāršus saturus, vai ne, kas brīžiem arī tā vienkāršot liek mums to lietu uztvert, Un līdz ar to varbūt pat kariķē mazliet šo lietu. Nu, tā sajūta ir apmēram tāda, ka stāsts ir par Dievu, kurš, piedodiet, dzīvo kaut kur debesīs aiz mākoņu malas, un tad nu, kādā brīdī viņš ir izdomājis iemiesoties. Nu, tādā nozīmē, ka bez mazai iekāpt Jēzu kā tādā aparātā, kā tādā kuģī, vai ne, kur viņš tad nu, var šeit pasaulē kaut ko darīt un šīs rokas un kājas kustināt un tādā veidā būt klātesoši. Dievs ielien cilvēkā un pasliepjās cilvēkā. Bet es uzdrošinos apgalvot, ka tas, kas ir pateikts ar šiem vārdiem, ir kaut kas daudz interesantāks un, manuprāt, daudz dziļāks par šo. Protams, jā, tas ir viens veids, kā varam skatīties uz Jēzus notikumu, ka lūk, šajā cilvēkā mēs tātad sastopamies ar Dievu, un es esmu daudzreiz arī pats tā to skaidrojis. Bet šovakar mazliet citi akcenti, un lai es varētu tiem tuvoties, es gribu jums vēlreiz īsumā atgādināt, kāda tad ir, nu, ja tā drīkst sacīt, cilvēka uzbūve kristīgajā skatījumā vai bībeles skatījumā. Un ja mēs runājam tādu par tieši specifisku kristīgo skatījumu, tad vienmēr ir tātad klasiskais trīsdaļīgais sadalījums, ko ir vērts ik pa brīdim sev atgādināt, un šovakar arī mēs to darīsim. Proti, ka cilvēks ir miesa, dvēsele un gars, un ka visi šie trīs aspekti mūsos ir svarīgi, un tikai viņi visi kopā tā pa īstam veido mūsu dzīvi un to, kas mēs patiesībā esam. Un atkal un atkal, mēs esam daudzreiz pie tā apstājušies, bet vēlreiz es gribu to pasvītrot, ka katrs šis līmenis izsaka kaut kādu būtisku mūsu esības daļu. Un tur, kur mēs runājam par miesu, mēs, protams, runājam par visu, kas saistās ar šo fizisko realitāti, ķermenisko daļu mūsos. Bet es gribu pasvītrot, ka ar šo jēdzienu miesa Bībele nebūt nesaprot tikai un vienīgi mūsu fizikalitāti, nu tādā ziņā, ka to nu, miesu, no kā mēs sastāvam. Bet es jums atļautos dot tādu varbūt dīvainu definīciju, ka miesa ir tas tā vieta, vai tas trauks, bet drīzāk tā vieta, kurā norisinās process,
ko mēs saucam par cilvēku vai mūsu dzīvi. Un līdz ar to šis miesīgais līmenis vienmēr saka, ka cilvēkam būt, tas nozīmē atrasties procesā un miedarbībā ar šo fizikālo pasauli, ar citiem cilvēkiem, ar realitāti taustāmākajā veidā, kas vien ir iespējams mums līdzās. Un ar šo vārdu miesa daudzās vietās Bībelē mēs ļoti spilgti to redzam, net būt netiek apzīmēts tātad vēlreiz kaut kas taustāms vien, bet to tiek apzīmēti visi mūsu arī tai skaitā, nu, jā, psihiskie procesi, es apzināti nelietošu vārdu dvēseles procesi, tāpēc, ka tad būs liels sajukums mūsu psihiskie procesi, kas raksturo mūsu, nu, kā mēs varētu teikt, ikdienišķo apziņas stāvokli, ikdienišķo pasaules uztveri, ikdienas apziņu, kur mēs tātad esam, nu, būtnes, kuras esam miedarbībā ar citām būtnēm un risinam savus konkrētos jautājumus. Lūk, šāds apziņas stāvoklis, kur mēs esam vienkārši fiziska būtnes ar citām fiziskām būtnēm, ir šis miesīgais līmenis. Un katrā no mums tātad tas ir, un cilvēkam būt nozīmē būt miesīgai būtnē. Bet tad ir šie divi citi līmeņi, un ir tūkstots veidu, kā to skaidrot, bet nu šovakar atkal vēl viens varbūt veids. Proti, cilvēkā ir arī gars. Nu, parasti līdzās miesai vai kā tādu pretstatu miesai, tad vienmēr piemina garu. Un šovakar es aicinu jūs aizdomāties, ka gars ir tas, kas mūs savukārt vieno ar visu pasauli, ar visu esību un tai skaitā arī ar Dievu. Nu, tā doma ir interesanta, vai ne? Nu, tātad mēs esam fiziskas būtnes skaidrs, bet tajā pašā laikā jūs saprotat, mēs kādā brīdī apzināmies vai aptveram vai piedzīvojam, ka ir kāds līmenis, kurā mēs visi nākam no viena kopīga avota. Mūsu radītāja, mūsu sākuma, tēva, kas visu ir radījis un veidojis. Un šis garīgais līmenis ir tas, kur mēs atklājam, ka mēs esam daļa no visa. Es mēģinu pateikt, varbūt atkal tādās, es nezinu, vai man izdodās, bet tātad viena lieta ir tava ikdienišķa apziņa, un tava ikdienišķā miesīga apziņa saka, kas es esmu, es esmu vienkārši cilvēks, tātad es esmu fiziski būtni, reku manas rokas kājas, es jūtu emocijas, es esmu miedarbībā ar citiem cilvēkiem, man es risinu savas ikdienas problēmas, skaidrs, tas ir viens veids, kā tu vari redzēt sevi, bet cilvēks ir spējīgs arī uz vienu citu līmeni. Pie tam šis cits līmenis nav tikai psiholoģija, tā ir realitāte, ja tā drīkst teikt. Tā realitāte ir tā, ka kaut arī mēs staigājam apkārt runājam un kustamies, mēs esam daļa no šīs esības. Ir kaut kāds līmenis, kurā šī pasaule ir vienota. Ir kaut kāda mūsu, nu, kā mēs kādreiz meditācijas kontekstā sakam, patiesā dziļākā būtība. Ir kaut kas, kur mēs saprotam, nu jā, es esmu vilnis vienā lielā okeānā. Un no vienas puses es esmu vilnis, un tā būtu tā mana miesīgā apziņa, vai ne? Tas būtu tas fiziskais veidols, kā tā jūra izpauž sevi, bet reizēs esmu arī pati šī jūra. Un ļoti daudzās vietās, tur, kur mēs saskaramies tieši ar meditācijas dažādām praksēm, ar kontemplatīvajām praksēm un tradīcijām, mēs saskaramies ar šo aicinājumu atklāt sevī garīgu līmeni. Atklāt sevī šo vienojošo. Tad, kad cilvēks iet garīgo ceļu, viņš meklē savas sākotnes, viņš meklē savu vienotību, viengabalainību sevī un vienotību un viengabalainību arī attiecībā uz visu apkārtējo pasauli. Un jūs varat lasīt literatūrā ļoti daudz cilvēks, kas teiks, ka tas ir, nu kā mēs angļu saka, the ceļš. Ja? Tas ir tas īstais ceļš. Nu, tas ir tas, kas ir augstākais, kas vispār ir iespējams. Apzināties, ka viss ir viens. Viss ir viens vesels. Un es vēlreiz teikšu, draugi, tā nav tikai psiholoģija. Tā nav tāda spēlīte, ka mēs vienkārši saskaitām mūs. Tur apakšā ir realitāte, tā patiešām ir taisnība,
ka esība ir viens vesels. Jautājums ir, ka mēs kādreiz to, protams, neizjūtam, nepiedzīvam, līdz ar to šajā garīgajā līmenī esam bieži vien ļoti maz spējīgi kaut ko piedzīvot un saprast. Un tas ir, ko mēs mācāmies cits starp mums runājot arī ar meditāciju. Viens no galveniem uzdevumiem. Meditācijas laikā saprast, ir kaut kāds punkts, kurā es esmu vienots ar Dievu šeit un tagad. Un savukārt dvēsele, tas, ko garīgajā literatūrā un īpaši Bībelē mēs saucam par dvēseli, protams, arī tur tie vārdi tiek lietot dažādos kontekstos dažādi, jābūt mazliet uzmanīgiem. Dvēseli ir tā, kas mūsdienu pasaulē bieži vien tiek atstāti īstenībā, godīgi sakot, milzīgi novārtā. Un tas ir mans, tas ir atkal interesanti, mans dziļākais individuālais aspekts. Unikālais, individuālais, neatkārtojamais aspekts, ko es sevī nesu. Redziet, ir viens un vienots Dievs, kurš ir radījis visu šo pasauli. Viņš ir tas tēvs, kas visu rada. Viņš ir tas avots, no kā viss plūst. Bet, kas ir interesanti, kristietība vienmēr to ir atgādinājis, viņš rada šo pasauli ļoti krāsainu, daudzveidības un dažādu nianšu pilnu. Un tas ir līdz tādai pakāpē, ka Dievs pat neļauj mums to dažādību kaut kā likvidēt. Proti, piemēram, cilvēkam ir ļoti jācenšās, ja viņš grib izveidot, piemēram, divas pilnīgi identiskas lietas. Nu jā, nu, protams, vizuāli, jā, no Ķīnā visu špancē daudz maz vienādi, vai ne? Bet ja mēs iedziļinamies, tad, protams, arī katra plastmas rotaļlieta ir ar savām niansēm. Mēs pat gribēdam nevaram panākt absolūti identisku kopiju. Nu, kaut kādos mikroskopiskos mazos gadījumos ar ļoti lielu piepūli. Galvenokārt, protams, teorētiskā līmenī, praktiskā līmenī vienmēr tas būs nosacītība. Ļoti dīvaini Dievs ir radījis šo pasauli, ja tā var sacīt. Viņa ir fundamentāli pilna ar neatkārtojamību. Tikpat liela realitāte tā ir, kā fakts, ka mēs visi esam viena esība. Tikpat liela realitāte ir, ka visa šī esība sastāv no unikālām lietām. Un dvēseliskais līmenis nozīmē to, ka vienmēr arī mēs kā cilvēki esam unikāli. Un jums jāsaprot vienu lietu. Tajā miesīgajā līmenī, kas ir tas diezgan tāds aptuvenais tāds mūsu konstrukts par sevi, tur tā unikalitāte īsti nav. Tur cilvēks ir cilvēks. Ir psiholoģiska teorija par to, kā mēs esam būvēti, ir tur viena vai otra procesi, vai ne, mēs varam tur koriģēt savu domāšanu, noteiktām metodēm tur kaut ko labot un veidot. Tur cilvēks ir, jā, cilvēks ir, nu, kas ir cilvēks? Nu, viņš ir radījums ar noteiktām robežām, noteiktiem instinktiem un tā tālāk. Mēs runājam par kaut ko citu. Mēs sakam, ka kaut arī mēs varam daudz ko pateikt par cilvēku šādā līmenī, ir kāds vēl cits līmenis, kurā atklājas mūsu savdabība. Un šeit es nerunāju par cilvēku sugas savdabību, bet šeit es runāju par mūsu individuālu savdabību. Un ko tas praksē nozīmē, ejot uz priekšu? Tas nozīmē, ka cilvēkam ir dots divējāds uzdevums. Patiesībā trīs uzdevums. No vienas puses, šī mūsu tātad miesīgā nomoda apziņa, mūsu ego parastā uztvere, no vienas puses viņi mācās pazīt pasauli ap sevi. Un tas ir tāds, nu, lauciņš, kurā bieži vien zinātne un daudz cits lietas ir tālu priekšā, jebkurai reliģiskai domai mēs iepazīstam pasauli. Bet, kas ir tas ļoti interesantais, mēs tieši tāpat, kā mēs ar lielu pārsteigumu iepazīstam fizikālo pasauli ap sevi,
Mēs ar ļoti lielu pārsteigumu, draugi, varam sākt iepazīt arī sevi. Un tas ir tas interesantais, ka, kā lai mums pasaka, cilvēks sev pašam ir tāda pat mīkla, kā visa apkārt esošā pasaule. Pie tam mēs atklājam sevī gan šo garīgo līmeni, un tas ir viens no mūsu uzdevumiem, mācīties atklāt ceļu uz vienotību, ar esību, ar Dievu. Un mēs atklājam pārsteidzošā veidā arī savu unikālo neatkārtojamo, jā, kā jau teicu, šodienas pasaulē bieži vien ignorēto dvēseles dzīvi. Kā tas notiek? Tas notiek, ka mēs atklājam sevi, mēs atklājam savus talantus, savas īpašās rakstura iezīmes, savas spējas, neparastas vēlmes, ilgas. Daudzas lietas, kas mūsdienās daudziem liktos, tās ir tikai iedomas. Bet tās ir lietas, kuras ir ļoti svarīgas. Ja mēs tās nepiedzīvojam un neatklājam, mēs kaut ko ļoti būtisku neredzam. Redziet, šī dvēseles pasaule, kā to mēs esam daudzreiz pieminējuši, ir nemazāk svarīga par mūsu miesu un par mūsu garu. Cilvēkam ir vajadzīgs labs psihologs vai vismaz laba psiholoģiska informētība, lai viņš varētu normāli būt ikdienas komunikācijā ar cilvēkiem. Lai mēs spētu risināt savus jautājumus. Lai mēs spētu saprast, kas ar mums notiek. Lai mēs spētu novilkt robežas, lai mēs spētu atdalīties no citiem. Lai mēs spētu funkcionēt šajā pasaulē. Bet psihologs nedarīs pārāk labi, ja viņš sāks jaukties iekšā tajā līmenī, kur sāks viņam teikt, ka viņam tagad ir jāmeklē savas esības kodols. Tas būs kaut kas mazliet viņa cits. Jā, tas psihologs to var darīt, bet arī brīdī viņš pārstāv būt psihologs, viņš jau kļūst reliģisks cilvēks. Un viņš sāk vadīt šajā ceļā pretī tam, ka tu atrodi savu esības kodolu. Bet cilvēkam ir vajadzīgs arī kaut kas, kas palīdzētu viņam piedzīvot un izjust un pieņemt savu unikalitāti. Jo iespējams, kā to mums liecina daudzi stāsti un mīti un visādi tēli, gan Bībelē, gan ārpus tās, ka tieši šajā mūsu dvēseles līmenī slēpjas mūsu dzīvības spēks. Dzīvības spēks. Garīgajā līmenī mēs vienkārši esam. Tad, kad jūs lasat par meditāciju, tur ļoti bieži figurē šis jēdziens esība. Būt. Esība. Un tu esi. Un jums jāmēģina saprast, ka tas ir kaut kas līdzīgs, bet negluži tas pats, kas būt dzīvam. Būt ir viens, un būt dzīvam ir kaut kas mazliet cits. Nu, es te jaucu jūsu galvu, bet tas ir normāli, tas ir tas, ko es dzīvu. Proti, šajā dvēseles līmenī mēs dzīvojam. Mēs jūtamies dzīvi. Ne tajā mehāniskajā ikdienišķajā līmenī, kur principā viss ir uzrakstīts un viss ir aprakstīts. Vai jums nav kādreiz tā bijis, vai ne? Tu visu zini. Tu spēj savas problēmas redzēt un izanalizēt. Jā, tu zini, no kurienes viņas nāk un kur viņas iet. Tu zini to visu. Bet tas, ka tu to zini, tas ir viens. Tas nenozīmē, ka tu jūties dzīves, ka tu jūties labi. Tev vienalga vajag spēku, lai kaut kā ar to visu tik galā. Un tā ir mūsu dvēsele, kas mūs dar dzīves. Tāpēc arī pats šis vārds dvēsele, ja, kas Bībeles valodā gandrīz vienmēr ir saistīts ar dzīvības iedziem kā tā. Un tāpēc, mīļie draugi, cilvēks, kad viņš piedzimst, viņam vispirms izveidojas viņa miesa, tiešām pārnestā nozīmē, mēs apvalkamies ar ādu numuru 1 un mēs apvalkamies ar mūsu ego numuru 2. Respektīvi, mēs izveidojam robežu ar ārējo pasauli, kur mēs sākam saprast, kas ir tas, kas ir ārējā pasaule un kas esam mēs, un tad mēs izveidojam savu ego, kas ir tieši tas pats ādas koncepts tikai garīgajā nozīmē, ka mēs sākam atšķirt, atpazīt sevi,
iekšēji. Un tad, kad tas mēs esam nostiprinājušies, liekas, oh, viss tagad ir. Bet tad mums ir divi ceļojumi priekšā. Un viens ceļojums ir pretī garam, un viens ceļojums ir pretī savai dvēselē. Un es negribu viņus pretstatīt, bet es gribu sacīt, ka tās ir divas dažādas lietas. Vai tie ir vismaz divi aspekti, no kuriem kādreiz kaut kas tiek ignorēts. Tātad ceļojums pretī garam, mūsu vienotībai, mūsu esības centram, un ceļojums pretī dvēselē, atklājot savu unikālo sūtību pasaulē, savu dāvanu, savu iemeslu, kāpēc es esmu. Un redziet, tas interesantais ir, ko visas garīgās tradīcijas saka, ka mūsu miesīgais līmenis, tātad mūsu komunikācijas prasmes, mūsu kognitīvie procesi un terapijas un tā tālāk, ir ļoti svarīga lieta, bet tie ir instrumenti. Nu, pēdējā nozīmē pieņemsim, ka tu esi baigi sakārtots. Nu tā, ka tev nevajā tavas emocijas un tev ir nu, tā, tāds skaidra, Tāda skaidra lieta, tu spēji ar jebkuru situāciju tikt galā, jebkuru cilvēku iebāst maisā, ja vajag, jeb izvilkt laukā, ja vajag. Nu, tu tā esi apguvis šo lietu līdz kaulam. A kāpēc tu esi? Kāpēc tas ir? Viš kam tas ir? Te nav tā atbildi. Jūs atbildat ideju, nu, tā ir prasme. Tā ir tāda pati prasme, kā viss cits lietas. Ļoti svarīga, varbūt vissvarīgākā prasme. Bet tā ir prasme. Es protu, ko es ar to daru. Dažs teiks, nu, mans aicinājums ir citiem palīdzēt. Nonākt līdz šādam stāvoklim. Labi, ļoti labi atbildi. Bet tā ir pašā laikā, kāpēc lai pie citi nonākt līdz tam. Vēl viss tagad, lai būtu psihoterapeiti, ja? Gluži varbūt tā nav. Redziet, tātad šis te mūsu miesīgais līmenis nedod atbildi uz to, kas es esmu, kāpēc es šajā pasaulē dzīvoju un kāpēc ir vērts dzīvot. Un tagad es jums pateikšu vēl trakāk. Garīgais līmenis dod atbildi, bet tikai daļēji. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ļoti viegli, nevienmēr, bet ļoti viegli pārvēršas par bēgšanu no savas dvēsa. Un savu īpašā aicinājumu. Proti, kā tas notiek? Tas notiek tādā veidā, ka mana dvēsele kliedz. Viņa mēģina pievērst uzmanību, ka es nedaru to, kas ir mans ceļš. Ka es neesmu vēl vispār sapratis savu dāvanu un savu klātbūtni pasaulē. Pilns ar prasmēm, pilns ar problēmām, tas ir cits stāsts, tas ir tas vidus līmenis, miesīgais līmenis, bet viņa kliedz uz mani. Un es to nolasu kā psiholoģisku problēmu, un es metos mierināt sevi. Un saprast, ka ir jau labi, ka kaut kādā līmenī ir viena alga, kur es esmu, un visur viss ir klātesoši, un visur viss ir vienā. Es ir ļoti uzmanīgi. Atklāt garu sevi ir ļoti svarīgi, bet tik viegli tā ir, tas ir instruments, kā mēs varam aizbēgt no sevis pašu. Un patiesībā vienīgi šajā mūsu dvēseles līmenī, šajā mūsu patiesajā, konkrētajā cilvēcībā, kur mēs esam atšķirīgi no visiem pārējiem, mēs sajūtam savas dzīves īsto garšu, īsto piepildījumu, īsto jēgu. Un daudzreiz cilvēki tikai ar tādām milzīgām mokām līdz šim līmenim tiek. Un es jums pateikšu vēl vienu noslēpumu. Dažkārt cilvēki meditē kā traki, un nekas nenotiek. Un tas ir tāpēc, ka viņi iet garīgo ceļu, un viņi sajūt vienotību ar Dievu. Bet Dievs jau sen gribētu, ka viņi mazliet būtu pievēsuši uzmanību tam, kāpēc Dievs viņus ir radījis tā. Uzmanieties no tā. Dvēsele ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga lieta. Un redziet, tad, kad mēs sakam, ka vārds tapa miesa,
ka Kristus vai Dievs ir kļuvis miesa, viņš ir iemiesojies. Tad es gribu vērst jūsu uzmanību, ka runa nav tikai par fizisko aspektu. Tātad runa nav par to, ka Jēzus ir vienkārši dabūjis cilvēku ķermeni. Šādā nozīmē viņš, jā, viņš iemiesojās konkrētā cilvēkā, bet mēs nevaram to notikumu attiecināt ne uz ko citu. Miesa vienmēr ir konkrēta. Bet mēs runājam par Dieva ienākšanu cilvēkā. Un es došu jums vienu pārdomu pavedienu, draugi. Ka te ir stāsts par to, kā tas, kas ir gars, tas, kas ir šis avots, no kā mēs visi nākam. Dievs, kurš, kā mēs sestdien runājām, ļoti bieži priekš mums ir vārds. Un nekas vairāk. Jēdziens mūsu galvā, mūsu valodā, mūsu sarunās. Dievs vai gars ietiecas cilvēka dvēselē, respektīvi šajā unikālajā konkrētībā atspoguļojas un izpaužas. Un caur to viņš kļūst konkrēts, un caur šo konkrēto miesisko klātbūtni, caur savām redzamajām izpausmēm viņš savukārt pamodina un ietekmē mūsu dvēsās. Piepildi, man šodien laikam kaut kāds tāds komplicēts garstāvums. Atkārtot vēlreiz šo teikumu lēnām pa daļām un tā tālāk. Jā, tieši tā, ļoti, ļoti pareizi. Vai varētu atkārtot šo teikumu? Ideja tā, draugi. Pateikšu mazliet citiem vārdiem. Dievs ir gars, saka Bībele. Dievs ir vārds, ko mēs esam dzirdējuši. Dievs ir mūžīgs, viņš ir viens vienīgs, viņš ir visur klātesošs. Un tas nozīmē, ka šajā garīgajā līmenī vai garā Kristus un Dievs ir vienmēr klātesoši katrā cilvēkā. Šādā nozīmē taisnība visiem mistiķiem, kas saka, ka cilvēka gara dziļumos mums vienmēr ir atvērtas durvis uz debesīm. Jā, tajā vien, ka mēs esam un ka mēs esam cilvēki, tas nozīmē, ka mūsos ir punkts, kur mēs esam savienoti un saistīti ar Dievu, no kura mēs nākam. Bet šim garam, vai caur mūsu garu, šai Dieva klātbūtnē, šai Dieva esībai, kuru mēs bieži vien nespējam pat aptvert un vārdos izteikt, šai viņa esībai no šī mūsu gara ir jāiemiesojas, respektīvi jāienāk mūsu dvēselē, mūsu apziņā, mūsu šajā konkrētajā dzīves veidolā, konkrētajos tēlos, konkrētajās sajūtās, konkrētajās pieredzēs, tajā, kas mēs konkrēti esam. Un tad viņš var būt klātesošs pavisam jaunā līmenī šajā pasaulē. Tas ir, ko es mēģināju pateikt. Nezinu, vai tas jums palīdz. Varbūt vēlreiz mazliet savādāk. Kristus padara šo kā lai pasaka, meditācijas augstākajos brīžos, kontemplācijas dziļākajos punktos, piedzīvoto, vienoto Dievu. Viņš viņu padara konkrētu. Viņš viņu izlaiž caur sevi, kā cilvēks to mēdz izlaist caur savu dzīvi. Un nu, tas piemērs, ko es mēģināju sestdien lietot, ir piemēram par vārdu mīlestību. Mēs visi esam dzirdējuši šo vārdu. Mēs visi, nu tā kā it kā zinām, ka tāds vārds ir un ka tāda lieta ir. Un mēs varam pat sacīt, ka augstākajos kontemplācijas brīžos mēs esam kaut ko piedzīvojuši no šīs mīlestības. Tur gara līmenī mēs vienmēr tur to dievišķo saskaramies. Tur nav variantu, jo mēs esam garīgajā līmenī vienoti. Gars ir visur, un mūsu gars pieslēdz tam garam. Bet jūs saprotat, lai mēs piedzīvotu mīlestību, lai mēs zinātu, kas viņi ir,
viņai ir jāiemiesojas. Un es šeit nerunāju par ķermeni vien, es šeit runāju par mūsu dvēseli, es runāju par to līmeni, kurā šī mīlestība kļūst konkrēta. Tātad pirmie mācekļi Kristu piedzīvoja Dievu un Dieva mīlestību un visu to, kas viņš ir, ļoti konkrētos veidos. Kristu Dievs vairs nav tikai šis, nu kā mums pasaka, vienotais punkts, pie kā mēs tiekam tad, kad mēs no sevis, ja tā var sacīt, atsakamies, bet Kristu šis viens vienotais izpaužas un parādās šajā konkrētajā cilvēkā, konkrētajā veidolā. Tas ir ļoti svarīgs kristietības koncepts. Tas pasaka mums vienu ļoti svarīgu lietu, ļoti būtisku lietu, kas ir kristietības varbūt vislielākais atklājums, ka mūsu garīgums un mūsu vienotība ar Dievu ir iespējama ne tikai tad, kad mēs noliedzam savu individualitātu un ejam prom no tās, pretī tam vārdos neizsakāmajam punktam, kur mēs nonākam atpakaļ pie tā centra, no kura mēs augam, bet ka mūsu garīgums un mūsu sastapšanās ar Dievu, Dievu pieredze ir iespējama arī caur šo mūsu unikālo individualitātu un dzīvi. Kristietība saka, Dievs vēlas izpausties un grib būt klātesošs un ir klātesošs. Ne tikai šajā garīgajā līmenī, bet viņš grib būt klātesošs un ir klātesošs arī tavā dvēselē un arī tavā miesīgajā ikdienas domāšanas veidā. Es tāpēc ir ļoti daudz cilvēki, kuri ar savu prātu, apziņu, garu, apzinās dievesību, ir gatavs sacīt, ka Dievs ir mīlestība. Ar savu prātu viņi ļoti daudz ko zina, bet tas nekādi nekustina, nesakustina, neiekustina viņu dvēseli dzīvi. Mēs vienkārši zinām, ticība mums ir prāta lieta, apziņas lieta, tāds kā kristāls, es vienmēr to esmu sajūtis kā tādu sastingušu un diezgan augstu kristālu, viņš tur ir, jā, nu tu visu zini. Bet nav nostaigāts tas nelielais ceļš starp tavu pieri, tavu prātu un tavu sirdi. Un tas ir, kas ir iemiesošanās. Jēzu sacīja pirmie mācekļi, Dievs kļuva mums konkrēts, taustāms, īpašs, pieredzams. Un līdz ar to vēlreiz sacīju, šī formula vārds tap miesa ir ne tikai Ziemassvētku formula, tā ir visa kristietības formula. Tas ir viss mūsu patiesībā garīgo meklējumu sāls. Tātad vēlreiz, ir cilvēki, kas saka, ir tikai miesa. Ir vienkārši realitāte, vispārējais ir sapņi. Ir vienkārši realitāte, tu vienkārši dzīvo šajā pasaulē. Nu, tev liekas, ka vēl kaut kam ir jābūt, tā ir vienkārši ilūzija, neiroze, no tā var tikt vaļā noteiktā metodē. Viens veids. Otrs veids saka tā, ok, ir šis līmenis, tu tur dzīvo, tev ir tavas neirozes. Kā tu var tikt no viņā vaļā? Ir vienkārši attīstot savu garu. Ejot šo apziņas līmeni, apziņas ceļu, jo tu pamazām apzinies, ka tu esi vienots ar visu. Bet kristietība saka, ka Dievs iemiesojās, un es pat teiktu, varbūt precīzāks vārds būtu iedvēseļoja. Nav latviešiem tāds vārds, bet tā doma ir tāda, ka viņš kļuva dzīves cilvēks. Un šis dievišķais aspekts vēlas un grib katrā no mums nepalikt tikai abstrakcija, bet parādīties visā mūsu pilnībā, visā, kas mēs esam. Kāpēc es to jums tik gari stāstu? Tāpēc, ka es ar to gribu jums pateikt vienu interesantu lietu. Ja mūsu dvēseli ir mūsu unikalitāte, un es saku, ka garīgi mēs esam vienmēr vienoti ar Dievu. Miesīgajā līmenī mēs vienkārši pildam savus ikdienišķās funkcijas un darbības. Un dvēseli paliek bieži vien novārtā, mūsu unikalitāte paliek novārtā. Tad saliekat to visu kopā
un jūs atklāsiet vienu interesantu apgalvojumu, ka patiesībā ne tikai Jēzu Kristu, bet arī katrā no mums Dievs vēlas parādīties un izpausties citādi. Mazlietiņ citādi, mazlietiņ unikāli, mazlietiņ no citas šķautnes. Un kristietība mūs aicina iet šo ceļu, draugi. Ja? Nevis kļūt par alvas zaldātiņiem, kas visi esam vienādi. Un nevis arī iet to ceļu, kur mēs atsakamies un atsakamies un atsakamies no savas unikalitātes un no savas dvēseles, un no visa, ko es mums šajā pasaulē ir. Bet taisni otrādi atklāt šo dvēseles ceļu, jo tieši tur, tajās mūsu dziļākajās jūtās, sajūtās un pieredzēs, kas ir brīžiem arī grūti vārdos izsakāmas, tieši tur mēs esam īsti cilvēki, un tieši tur Dievs grib parādīties. Vai vēl savādāk jums teikšu tā? Ka cilvēks, kurā Dievs nav iemiesojies viņa dvēselē un apgaismojis viņa dvēseli, nekad tajā miesīgajā līmenī nerīkosies savādāk kā līdz šim. Ir cilvēki, kuriem garīgais līmenis ir slēgts, ir cilvēki, kuri ir ļoti atvērti garīgajām lietām, bet savā miesīgajā dzīvē dzīvo pa vecam. Kāpēc? Tāpēc, ka Viņi svārstās ar divām lietām. Savu ikdienišķo lietu uztver un to uztver, kurā viss ir viens. Bet tas kristīgais pieteikums ir, ka mēs esam aicināti piedzīvot un atklāt, ka mēs esam unikālas būtnes un kā šīs unikālās būtnes ar savām sajūtām, ar savām emocijām, ar visu to, ko mēs sevi nesam, mēs iemiesojam, vēlreiz teikšu, vai padaram konkrētu un piedzīvojam Dievu klātbūtni. Un tad mūsu miesīgā dzīve, mūsu laicīgā dzīve, pasaulīgās attiecības no tā mainās. Tikai tad, kad Dievs ir izgājis ārpus mūsu gara un iemiesojies mūsu dvēselē un parādījies mūsu miesā. Vai vēl savādāk, izgājis no mūsu gara, viņš iemiesojies dvēselē vai parādās mūsu unikalitātē, mūsu emocijās, mūsu iekšējā pasaulē, vai mēs to vispār pazīstam, nezinu, tas ir mūsu stāsts par mūsu dvēseles atklāšanu, un tad, kad viņš ir tur, draugi, tad viņš parādīsies arī miesā. Tad viņš kļūst redzams arī miesā. Savukārt pie Jēzus tas ir mazlietiņ savādāk, tātad es jau sāku to stāstīt, ka viņā šis dievišķais moments un aspekts tātad kļūst ļoti konkrēti piedzīvojams līdz pat tam, kad viņa dvēsele ir gara pārņemta, kā Bībele to definē, tātad viņa unikalitāte saglabājas un ir, un vienlaikus šī unikalitāte ir tā, kas sevī nes, to universālo mīlestību, kas ir Dievs, cik grūti to ir vārdos izteikt, bet tas, kas notiek vēlāk pie viņa mācekļiem, ir tieši tas, ka sastopoties ar šo konkrēto cilvēku, viņa konkrētajā rīcībā, viņi piedzīvo, ka viņu dvēseles un visu viņa iekšējā pasaule top atdzīvina. Jēzus mums nav, draugi, viņš nav, diemžēl man tas ir jāsaka, viņš nav apziņas skolotāji. Viņš ir mīlošas dvēseles skolotāji. Viņš ir skolotājs, kas iemāca tev unikālā, tev vienīgi pieejamā tavai dzīvei raksturīgajā veidā būt mīlošam, atvērtam, piedodošam un patiesam cilvēkam. Tas ir stāsts, uz ko mēs esam aicināti tiekties. Mēs draugi, veltīgi gaidam pārmaiņas mūsu dzīvē, ja mēs šo dvēseles līmeni neredzam. Un tātad pirmajiem mācekļiem kas bija? Viņi piedzīvo Jēzu fiziski. Viņi piedzīvo šo, tur vienu cilvēku, kurš ir patiešām tas, kas viņš ir. Un es jums atklāšu vēl vienu mazu noslēpumu. Man nav daudz laika, bet tomēr. Mazu noslēpumu. Es jums atklāšu vienu svarīgu noslēpumu. Ka īstenībā, ko nozīmē tas, ka Dievs iemiesojas tavā dvēselē? Ziniet, ko tas nozīmē? Ko tas nozīmē?
Tas nozīmē viens veids, ir, ka tu varētu sacīt tā, tas vienkārši nozīmē cita starpā vienkārši atklāt to, kas tad ir šī mana Dieva dotā dvēsele. Un ļauties tai. Tas nav tā, ka man tagad ir nezi, kas ar sevi jāizdara. Tas drīzāk ir stāsts par to, ka es visu laiku dzīvojuši vienā līmenī un es vispār neapzinos un neesmu redzējis. Ne tikai to, ka es esmu vienots ar visu esību, bet es neesmu redzējis, kas tad ir tas unikālais, kas ir manī, kas ir manas dzīves uzdevums. Un ja tu to atklāsi, to savu unikalitāti, tad tieši tajā divainajā kārtā būs arī klātesošs šis dievišķais moments iemiesot tā veidā. Tas nozīmē, draugi, vienu interesantu lietu, ka tad, kad mācekļi bija kopā ar Jēzu, viņi mācījās nevis īpašas apziņas stāvokļus. Viņi vienkārši viņu piedzīvoja kā cilvēku dzīvi. Bet kas ir tas sarežģītais vienmēr? Ir, ka jūs saprotat, ja mēs mēģināsim Jēzu nokopēt, nu tādā nozīmē, ka tagad es būšu kā Jēzus. Un tagad es darīšu tā, kā viņš darīja. Nu, tādā ļoti primitīvā nozīmē. Es nerunāju par ētiku. Ētiskajā līmenī mums vajag no viņa vadīties lielās līnijās. Bet mēs nevaram viņu nokopēt, jo tas, kas bija viņa, kas tur bija, viņa dvēselē bija kā reiz tas, ka viņš bija viņš. Un mums ir jānokopē no viņa tas, ka viņš nevienu nekopē. Respektīvi, mums ir jāiemācās no viņa būt cilvēkiem. Dzīvām būtnēm, dzīvām dvēselēm šajā pasaulē. Es jau jums teicu, ka es jūs mulsināšu šovakar, bet patiesībā, kā jau teicu, par to varētu daudz un dažādi vēl runāt. Bet es šovakar gribēju ieskicēt tikai šo vienu patiesību, draugi, ka Dievs daudziem no mums nav klātesošs vispār mūsu apziņā. Un daudziem no mums viņš asociējās ar kaut ko vienu un vienojošu, kas ir pilnīgi pareizi, absolūti pareizi, absolūti pareizi. Bet tajā pašā laikā Dievs ir klātesošs mūsos ne tikai tajā, kas mūs vieno ar visu, bet arī tajā, kas mums ir atšķirīgs no visiem. Un Dievs grib parādīties, izpausties caur mums, arī caur šo mūsu unikālo ceļu. Un mans vēlējums mums visiem, draugi, ir, ka mēs vienmēr atceramies šos divus aspektus. Es neko citu negribu darīt, vienkārši šovakar vēl atgādināt jums to. Ir šie divi aspekti, šie divi ceļi, un tāpat kā jūs varat ar pārsteigumu atklāt pasauli un brīnīties, kādi neparasti lietas ir šajā pasaulē, cik interesanti viņi ir būvēti, tāpat jūs varat atklāt savu dvēseli. Un Dievs grib iemiesoties, ienākt mūsu dvēselē un tad parādīties mūsu miesā. Kamēr tas nav noticis, viņš ir vienkārši vārds, viņš ir vienkārši jēdziens, viņš ir vienkārši kaut kas, kas tur mūsu apziņā cirkulē. Varbūt kaut kādos punktos mēs ar viņu saskaramies savas kontemplācijas dziļumos. Jā, bet viņš mūs ir radījis mūsu konkrētībā. Un šī ir lieta, ko Jēzus mums iemāca. Nenovērtē to par zemi. Ja mēs šo aspektu pazaudējam, mēs esam budisti. Un budisti ir ļoti labi cilvēki. Nē, nopietni, tiešām. Viņi ir pavisam noteikti ļoti labi cilvēki. Un tas ir ļoti respektējums ceļš. Bet Jēzus saka, zini, ir vēl viena lieta. Es tagad viņu vietā runāšu, piedodiet. Tā doma ir tāda. Viņš vēlas atdzīvināt, iedarbināt šo mūsu dvēsa. Redziet, tas, ka viņš kļūst miesa un ir taustām konkrēti piedzīvojums, viņa mācekļiem nozīmē, ka viņi iekšēji palika dzīvi. Viņi uzdrošinājās būt tie, kas viņi ir. Viņi uzdrošinājās atklāt to, ko Dievs viņiem ir licis. Apostols Pāvils par to ir daudz runā.
Viņš pēkšņi atklāja, ka draudze sastāv no dažādiem locekļiem, katram ir savas dāvanas, katrs ir unikāls roka, nevar teikt kājai, man tevi nevajag acis, nevar sacīt tā kā tu neesi auss, tad tu neesi kristietis. Nē! Nē! Katram ir savs! Un tu esi kristietis tad, ja tu mācies būt vienots ar Dievu arī savā dvēseles līmenī. Tātad respektīvi, ja tu mācies būt un justies vienots ar viņu arī tajā, ka tu esi atklājis savu īpašo ceļu. Un tas ir tāds, nu, vienmēr kutelīgs, bet reizē, manuprāt, ļoti svarīgs temats, lai ik pa brīdim to sev atgādinātu. Bet, nu, kā jau vienmēr esmu izsmēlis savu laiku, varbūt ir kādi vēl jautājumi, komentāri un piebildes. Jā, droši! Es piedodies ar tādu komentāru. Es sacītu sekojoši, ka tas jau ir tas sarežģītais, ka mums ir diezgan komplicēti un grūti paturēt abus divušos aspektus. Es domāju, ka tāpēc arī ir mēģinājums sadalīt šos līmeņus, garst, veseli un tā tālāk, lai cik viņi ir neprecīzi. Bet es sacītu, ka tas ir tas komplicētais, ka no vienas puses kristietība tomēr sacītu, nu, kā lai pasaka, Dievs mācās. Nu, mums bišķiņ tur, kā teologiem, iet un mazliet viņi to skudriņas pār muguru, un mums gribētos tā kā mazliet viņi protestēt tomēr pret šādām formulām. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka Dievs, ja mēs saprotam viņu kā to viengabalaino, vienoto vienu, viņš ir bez pārmaiņām. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, saprotat, tie visi procesi, kas mums ir apkārt, tie procesi, viņi visi kustās, tajā procesa gaitā viss kustās, pasaule rodās, varbūt izzūd, es nezinu, bet pats, nu kā lai pasaka, tā pati esība, viņa ir vienmēr viena, saprot, tas process, lai kurā stadijā viņš būtu, viņš faktiski neko jaunu nepienes tajā lielajā bildē, kura vienkārši, es saku vēlreiz, jūra, lai kā viņi viļņotos, viņi vienkārši ir jūra. Un varētu teikt, ka jūra mācās no viļņiem? Ok. Varētu teikt, ka viņi izpaužās? Ok. Tas ir, kā mēs to formulējam. Bet jūra ir jūra, un viļņi ir viļņi. No otras puses, jūra nekad nav bez viļņiem. Ja? Un šis aspekts ir vienlīdz svarīgs. Ja? Tāpat tās, kā tev ir svarīgi redzēt jūru, tā tev ir svarīgi redzēt viļņus. Un principā tev ir svarīgi redzēt abus. Un to pat arī budisti jums teiktu, ka tas tā ir. Tāpēc, ka tas ir tie divi aspekti. Un tas, ko Jēzus izdara, jūs pēdējais sacījāt, viņš atklāja mūsos ielikto potenciālu, Dievs mūs ir radījis, un faktiski nekas jau cits no mums netiek gaidīts, un tas ir, ko es te mēģināju pateikt, kā vienkārši būt tam, kas mēs esam. Bet cilvēkiem vienmēr ir tā sajūta, ka tas būt tam, kas es esmu, nozīmē, iet nost no savas unikalitātes, iet nost, nu, nevienmēr, bet daudziem tas nozīmē, iet nost no savas unikalitātes un tagad meklēt kaut ko citu, nu, kaut kādu vienu punktu. Bet tas paradoks ir tajā, ko Jēzus mums iemāca, tas paradoks ir tajā, ka ir tas vienotais punkts, un mēs visi esam vienoti ar debesu tēvu, kurš mums ir radījis, bet tajā pašā laikā viņš mums ir radījis katru savādākā veidā, un mums ir jāuzdrošinās būt tiem, kas mēs esam, mums ir jāatklāj tas, kas mēs esam.
Un tajā nozīmē viņš, teiksim, Jēzu, tad, kad Dievs iemiesojās Jēzu, saka kristieši, tad tas, kas notika, ir, ka viņš sāk iemiesoties arī mūsos visos. Vienā jaunā līmenī. No viena aspekta, jūs saprotat, viņš jau ir iemiesojies mūsos. Nu kā, nu viņš nekad nav bijis ārpus mums, viņš nekad nav, nav tā, ka te nu es esmu, Dieva nav, te iekšpusē, vai ne, kaut kā, un tad nu viņš ienāk mani. Ne par to ir stāsts, draugi, Dievs ir visu resošs, viņš man ir radījis, viņš nekad nav bijis prom no manis. Paga, bet draugi, bet par kādu iemiesošanos runā? Es runāju par to, ka katrā cilvēkā šis viens vienotais veselais grib parādīties tajā unikālajā veidā. Un tas, kas ir mūsu problēma, ir, ka mēs unikālo veidu bieži vien noliedzam, nepazīstam, neredzam, paši jūtamies ļoti slikti, un Dievs priekš mums ir tikai abstrakcija, kas mūsu galvās cirkulē. Un tādā ziņā tas ir pilnīgi taisnība. Tad, kad viens cilvēks mūsu vidū būtu, kurš ir un būtu, teiksim, autentisks, kā dažkārt filozofi to saka, kurš ir viņš pats, kurš realizē šo potenciālu, tas slēgtu iekšā arī mūsu potenciālu. Tas radītu mūsos milzīgi interesantus izaicinājumus, atklāt arī to savu aicinājumu, savu uzdevumu. Un tas bija tieši tas, ko Jēzus izdarīja ar viņu mācekļiem. Viņa mācekļi nebija viņa kloni. Tas nav tā, ka Dievs satnāk un saka, vai Dievī, vienam brūni mati, vienam meli mati, vienam bārda, vienam ūsas, vienam nav bārdas, un vienai nekad nav bijušas ūsas un bārda, par laimi. Un tagad mums ir Jēzus. Un lai mēs visi nokrāsojam matus vienā krāsā. Nē. Tāpēc, ka tas, ko viņš izdara, viņš vienkārši mums parāda, ka tā Dieva klātbūtne ir iespējama visos mūsu esības līmeņos. Un tā secība ir no gara, kur mēs vienmēr esam vienot ar viņu. Viņš ienāk dvēselē, un tas ir kā es to redzu. Viņš parādās vispirms mūsu pieredzē, mūsu emocijās, mūsu sajūtās, un tad viņš parādās tajā veidā, kā mēs esam. Un šis veids, protams, būs katram savs. Lai gan savukārt miesīgajā līmenī mēs esam viens otram atkal kaut kādā ziņā ļoti līdzīgi. Tā kā pilnīgi precīzi, viņš ir tas potenciāls mūsos ir, un arī tā ir taisnība atcerties lekciju ciklu par hasīdiem, kur bija viena no lekcijām saistīta un veltīta tieši tam, lai parādītu, ka mums ir katram savs ceļš pie Dieva. Un tas ir patiesībā tas, ko es šovakar arī mēģināju pateikt. Katrā no mums ceļš pie Dieva ir citāds, katrā no mums būt Dieva bērnam, tas nozīmē kaut ko mazlietiņu citu, jūs jautāsiet, ko, tas nozīmē būt tam, kas tu esi. A, kas es esmu? Un te sākas problēma. Jo es jau tā kā zinu, kas es esmu tā kā mērkaķīts, kas nokāps no koka, to es tā kā zinu. Bet tas ir tā kā blūsmīs visiem mērkaķīšiem vienādi. Un es tā kā zinu, ka es esmu daļa no okeāna. Tas arī, protams, ir labi. Bet kas esi tu? Un kā to vispār var atklāt? Jā. Es saprotu, jā. Nu, redz, nu, tu runā kā kristieti, redz, tas ir tava problēma šobrīd. Tu runā par nepieciešamību pēc pestītāju. Tu runā tieši par to, tāpēc, ka kā normāls cilvēks dara? Viņš praktizē ciguni, viņš nodarbojas ar jogu, viņš nodarbojas ar visu, ko viņš var nodarboties. Parādiet man normālu mūsdienu cilvēku, kas neko no tā nedara. Ko tas līdz? Nu, kāpēc? Tāpēc, ka tas viss ir vēl ar vienu mūsu līdšanajā uztverē. Bet atklāt to, kas es patiesībā esmu, tur vajadzīgs ir iniciācijas process, es atļaušos teikt. Tur ir vajadzīga kaut kāda, jā, šis te grūdienis no malas. Jo, un tāpēc pasauli gaida uz Jēzu, un tāpēc Jēzus nākšana ir saistīta ar ļoti sarežģītiem procesiem, kas nodrošina to, ka viņš var nākt šajā pasaulē, un tad mēs sakam, viņš ir tas, kas iniciē mūsu. Iniciē tieši tajā mūsu dvēseles garīgajā ceļā.
Lai Dievs nav tikai ideja, lai Dievs nav tikai abstrakcija, lai mēs neesam tikai miesīgajā domāšanā un lietusturē, bet lai mēs esam garīgi cilvēki un lai mēs esam dvēseliski garīgi cilvēki, lai mēs esam tādi cilvēki, kādus Dievs mums ir radījis. Un tas ir vienmēr grūdienis no malas, jo pretējā gadījumā mēs esam noslēgti tajā savā schēmā. Jūs saprotat, mūsu ego kontrolē visus procesus. Viņš, teiksim, arī garīgumu kontrolē, vai ne? Dozē, piemēram, un tā tālāk. Ego tas ļoti labi patīk, vai ne? Tā ir mūsu ikdienas šajā vietē. Man vajadzētu justies labi. Kā es varētu justies labi? Nu, es varētu nodarboties mazlietiņi ar... Vienalga, ko jūs tajā žestā tur saredzējāt, ir ok. Tas ir kaut kas, ar ko es kaut ko kaut kas nodarbojos. Un tādā veidā es jūtos labāk. Bet tajā pašā laikā es neesmu dabūjis to grūdienu. Un tas grūdienis ir tajā, tu makšķerē zīvis, zvejo zīvis. Nāc man līdz. Es tev padarīšu par cilvēku zvejnieku. Kas tas ir? Kas tas ir? Tu sēdi pie savas muitas būdas. Nāc, es tev padarīšu par savu mācekli. Tu iesi līdz pasaules galam. Kas tas ir? Tas nav, mēs visi esam viens. Tas ir stāsts par to, ka tev ir tavs aicinājums. Tu līdz šim to nezinājis. Kristus to pamodina. Un tādā nozīmē tā ir pilnīga taisnība, ka mums normāliem cilvēkiem, kas neesam Jēzus, mums normāliem cilvēkiem ir vajadzīgs gan vienmēr šis grūtiens no malas. Lai mūs iekustinātu šajā garīgajā līmenī. Es saprotu, visi ir noguruši. No? Jā. Kā var zināt, kādā es esmu postmā stāvoklī? Nu, tur jāvadās pēc izjūtām. Ja? Jā. Piedod? Jā. Es sacītu tev tā, ka... es domāju, vai es teiktu tev tā, ka droši vien tas stāsts, bet droši vien nav zināt, kurā posmā es esmu. Jo tas tā kā mazlietiņ velk uz to, ka tas, nu, atkal grūti to pateikt. Ideja tā, tas nav tā, ka tagad man ir vienkārši tagad kāds uzlicis uzdevumu, un man viņš ir vienkārši jārealizē. Un tad es domāju, vai es esmu viņu realizējis? Saprot, ko es gribu teikt? Ļoti sarežģīta lieta. Te mums jāmācās no Ignācija, no Lojolas un daudziem citiem, kas sacītu, ka tās ir tādas netveramas lietas, kuras tu vari tikai tādām, varētu teikt, pēcgaršām vai pēcsajūtām īstenībā noķert. Jo, jā, tas ir vienmēr lielais risks. Tas ir vienmēr lielais risks, ka mans prāts man uzbūra kaut kādu ainu, un patiesībā tā ir kaut kāda viltus aina, kur es nevis esmu ieskatījies sevi un pazīstu sevi, bet es vienkārši iedomājies, ka man tādam ir jābūt. Tāpēc, ko es tev varu sacīt, ir, ka tas cilvēks, kurš iet šo ceļu, un tas, kurš uzticās šim ceļam, viņš vienmēr, pirmkārt, viņš vienmēr ies mazliet viņa ticībā, tu nekad nebūs 100% drošība, bet otrkārt, tu varēsi šo ceļu sajust pēc savas iekšējās pasaules, es teiktu tā, kopējā stāvokļa. Man nav cita vārda, bet tas ir, ko mūsdienu psihologi rietumu pasaulē nepārtraukti saskarās. Cilvēks atnāk, un viņam ir slikti. Un, protams, ka tu vari sākt viņu analizēt un atrast viņam 1000 bērnības problēmas un 1000 šodienas problēmas un visādas lietas. Un viņš risinās, un viņam kādu laiku būs labi, kamēr viņš to risinās. Bet tad vienā brīdī tu saproti, ka tam cilvēkam, protams, viņam visiem ir tāpat kā mums visiem, mums ir problēma, bet mūsu lielā problēma ir visam cita. Tā lielā problēma ir tieši tas, ko tu saki, šis aicinājuma jautājums, šis jautājums par to, ka tu atklāji to, kas tu pats patiesībā esi. Un tāpēc, kāpēc es to saku? Tāpēc, ka kamēr tu neiesi šo savu ceļu, tas nemieris saglabāsies. Viņš vienmēr tur būs, saproti? Un tas, ko mums visi gudrie saka, tad, kad tu patiešām to ceļu atrodi, tanī brīdī tu nezini, kur viņš tev aizvedīs, bet kaut kādi iekšēji motori viennozīmīgi signalizē, es eju pareizi. Un tanī brīdī tā nemiera
sajūta daudzajā ziņā mazinās. Ja. Un savukārt, tu, ja tev tas nemiers būs, tu varēsi terapētēt viņu riņķi apkārt, un tava terapija būs aizbēgšana. Tieši tāpat kā, piemēram, tava meditācija, un tieši tāpat kā viss tavs garīgums un iešana uz dievkalpojumu pat dažkārt. Tas būs aizbēgšana no sava īsta aicinājuma. Tu vienkārši nedari to, kas tev ir jādara, tu neesi tur, kurš tev ir jābūt, tu nerealizē savu potenciālu, dvēseli kliedz, un tu saki, vecmāmiņa. Nē, tas tā nav. Ja? Piedodiet. Bet atvainojiet, es turpmāk runāšu īsāk, ja es tikai atļaujos Ziemassvētkos mazliet jūs ilgāk paturēt. Ja kādam ļoti jāskrien, lūdzu skrieniet, mēs pameditēsim kādu britiņu.